Re, viss ēters ir te! Savukārt šodien pret COVID-19 paredzēts vakcinēt Rīgas pašvaldības bērnu un jauniešu centra visus 7 struktūrvienību darbiniekus. Gatavību vakcinēties ir izteikuši 109 no 200 darbiniekiem kopumā. Bet pagājušajā nedēļā tika uzsākta sociālās aprūpes centru darbinieku un arī klientu vakcinācija. Kā tā norit, kādi ir panākumi, par to visu jau turpmāk sarunā ar labklājības ministri Ramonu Petrāviču. Labrīt! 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 Sakiet, kāda ir situācija sociālās aprūpes centros? Kā jūs teiktu, cik pilnvērtīgi, ņemot vērā to vakcinācijas jaudu iespēju, kāda mums ir vakcīna pieejamību, cik pilnvērtīgi norit vakcinācija pret COVID-19? Vakcinācija tika uzsākta pagājušajā nedēļā trešdienā, un cik man zināms, tad pagājušās nedēļas laikā tika vakcinēta apmēram 500 klienti un darbinieki. Vakcinēties piekrituši ir vairāk kā 8000 klienti un vairāk kā 2700 darbinieku. Vakcinācija šonedēļ tiek turpināta, un es ceru, ka šonedēļ vakcinācija ies straujāk lielākiem tempiem, un iespējams, ka šīs vai nākamās nedēļas laikā arī visi sociālās aprūpes klienti un darbinieki saņems vakcīnu, tie, kuri to ir vēlējušies. Tad jūsu prognoze ir, ka šī un nākamā nedēļa būtu pāris nedēļas vajadzīgas, lai visi jūs minētie 8 plus 2, ja nemaldos, ar 10 000 cilvēku būtu savakcinēti? Nu, tā tam vajadzētu būt, jo vakcīnu skaits ir šobrīd arī pietiekams. Manuprāt, vakcīnas tika saņemts arī pagājušās nedēļas nogalē. Un ļoti, ļoti ceru, ka vakcinācija tiešām noritēs straujāk, nekā tas sākums bija pagājušajā nedēļā, jo vakcinēšanās ir tas izejas pasākums, lai mēs varētu pārtraukt saslimšanas gadījumu skaitu sociālās aprūpes centros. Jā, kā šobrīd ir tieši ar šo te straujās saslimstības izplatības mazināšanu paralēli vakcinācijai neņemot to vērā, jo skaidrs ir, teiksim, tie, kas ir saslimuši, nevar noteikti tajā brīdī vakcinēties. Kāda ir pat laban situācija ar COVID-19 izplatību? Situācija ir mainīga, bet ar tendenci uzlaboties. Šī gada 4. Nedēļā bija diezgan strauši saslimušo gadījumu samazinājums attiecībā pret iepriekšējajām nedēļām. Samazinājums bija apmēram par 50%, un tāda situācija saglabājās arī 5. Nedēļā. Bet, protams, lai šī tendence būtu ar tādu noturīgumu samazināties, ir nepieciešama vakcinācija. Vēl par vakcināciju mazliet runājot, vai paralēli notiek kaut kāda pārliecināšana, izglītošana arī šajās iestādēs, lai varbūt pierinātu vakcinēties arī tos, kuri sākumā ir skeptiski un šaubīgi pret šo procesu? Ja mēs sarakstus bijām veidojuši tādās trīs daļās, viena daļa tad tie, kas nešaubās un piekrīt vakcinācijai, otra daļa tie, kuri vēl šaubās, un trešā kategorija tiem, kas nepiekrīt vakcinācijai. Un esam lūguši Veselības inspekcijai sagatavot video materiālus, lai mēs varētu tos demonstrēt arī sociālās aprūpes centros. Arī pati vakcinējos, lai tādā veidā parādītu savu uzticēšanos vakcinācijai kā tādai un arī tieši konkrēta AstraZeneca vakcīnai, ar kuru tiek vakcinēti darbinieki un klienti sociālās aprūpes centros. Esam organizējuši arī sociālās aprūpes centrs Rīga, organizēja darbiniekiem tādu līdzīgu semināram, fórumu, kurā tika pieaicināti no veselības sektora pārstāvi, kas skaidroja vakcinēšanās drošumu, nepieciešamību. Tā kā šeit, protams, ir darbs, lai klientiem un darbiniekiem, galvenokārt jau arī darbiniekiem, skaidrotu vakcinēšanās nozīmi mūsu visu sabiedrības veselības labā.
Un cits temats, par ko īsi arī vēlamies jums vecāt, par jūsu rosināto vienreizējo pabalstu 200 eiro apmērā pensionāriem un cilvēkiem ar invaliditāti. Un te mums ir jāatgādina arī skatītājiem, ka tas ir viens no rosinājumiem līdzās citiem, kas nāk no koalīcijas partijām, kur bija tātad no Nacionālās apvienības ģimenēm 500 eiro apmērā par katru bērnu, arī no kustības par 250 eiro vientuļajiem senioriem. Jums savukārt šāds priekšlikums. Kā tas ir jūsu vai partijas? Cik tas ir vispār koalīcijā arī diskutēts un cik pārliecināti esat par tā virzību? Pagājušajā nedēļā sadarbības sanāksmē pirmdien es izteicu šādu priekšlikumu. Tas ir mans priekšlikums, ko atbalsta arī mana partija. Un, manuprāt, šis ir ļoti nepieciešams, jo seniori ir tā grupa, kas visrūpīgāk ievēro visus valstī noteiktos ierobežojumus. Līdz ar to arī viņiem rodās papildus izdevumi, gan iegādājoties aizsarga maskas, gan dezinfekcijas līdzekļus, gan arī dažādus imūnsistēmas spēcinošus preparātus. Nav iespēja satikties ar bērniem, tuviniekiem, līdz ar to nav iespēja arī saņemt palīdzību. No viņiem palīdzība ir jālūdz kādam citam, gan lai pārtiku piegādātu no veikala vai atvestu kaut ko, kas ir nepieciešams. Un seniori, protams, par to izrāda pateicību arī tomēr kādu latiņu samaksājot. Bet tā ir iecere, jūsu iecere ir bez diferenciācijas visiem senioriem, vai tur būtu arī kaut kāda kritērija, kas būtu jāņem vērā, ka mēs zinām, pensija apmēra arī mētu būtu atšķirīga, tāpat kā invaliditātes izpausmes arī atšķirīgas, vai šeit nav plānots nekādas? Jā, mēs aprēķinājām, cik tas maksātu, ja visiem senioriem, tātad visiem tiem, kas saņem vecumpensiju, invaliditātes pensiju, valsts sociālā nodrošinājuma pabalstu un apgādnieku zaudējumu pensiju. Tie ir apmēram 107 miljoni, bet ja mēs esam diferencētu un noteiktu, ka pabalsts kopā ar pensiju nepārsniedz 700 eiro, tad tas būtu par 3 miljoniem mazāk. Starpība nav īpaši liela, līdz ar to es rosināšu noteikti visiem, bet šeit es varu kāpties arī solīt atpakaļ, un ja koalīcijas partneri piekrīt, tad tiem, lai nepārsniegtu kādu konkrētu summas robežu. Paldies par sarunu. Ja mēs varam atļauties Air Baltikam samaksāt 250 miljonus par stāvošam lidmašīnām, tad mums ir jāvar arī sniegt palīdzību mūsu senioriem. Un katrs noteikti zina, cik lielu pensiju saņem viņa māte vai tēvs.